Labi, ir 14:00. Labdien visiem! Varam sākt mūsu šīsdienas finanšu komitejas sēdi. Tātad darba kārtībā mums ir 32 jautājumi un lūgums būtu tātad darba kārtības svītrot 21. Jautājumu, kuram vēl ir nepieciešama izskatīšana un papildus ietvert divus jautājumus par vienu dzīvokļu izvēles rezultātu apstiprināšanu un par dāvinājumu pieņemšanu. Kurš ir par šādu kārtību par pret atturās, tātad varam sākt no šīsdienas finanšu komitejas sēdi. Un pirmais jautājums ir par atcēlēju līgumu slēgšanu. Jaunpēkšņos kurs ir pagastām ziņo Ramon Pedrāžu. Ir saņemts iesniegums ar lūgumu pārtraukt izbeigt dzīvokļu īpašumu Jaunpēkšņos 1, kurs ir pagastā nomaksas pirkuma līgumu. Nekādu maksājumu saskaņu ar iepriekš minēto līgumu nav beigti, kurs ir pagast pārvaldu ar balstu atcēlēju līgumu slēgšanu. Un šis jautājums ir izskatīts arī pašvaldības manas atcīnāšanas un dzīvojumu māju privatizācijas komisijā un atbalstīts. Un lūdzu arī deputāts atbalstīt šo. Lūdzu jautājumu. Jautājumu nav, tad kurš ir pagriezīšana domasēšu par pret atkrās un pieņemšanu. Un nākošos lūdzu izskatīt kopā no 2. Līdz 5. Jautājumam un arī ziņo Ramon Petrāviču. Ir saņemti iesniegumi par nepieciešamā īpašuma atsevinošanu publiskais sola. Te ir dzīvokļu īpašuma Bērzu iela 220 Migrantas pagastā, Āboli Rupas pagastā, Delatori Rupas pagastā, nepieciešamais īpašums satiksmes ielā 4A Saldu. Arī šie jautājumi izskatīt un atbalstīt pašvaldības manas atsevinošanas un dzīvojumā māju privatizācijas komisijā un būtu arī deputātus atbalstīt. Kurš par pret atkrās lēmums pieņemts. Un arī nākošos tātad varam skatīt kopā no 6. Līdz 8. Ziņo Ramon Pedrāviču. Par status pašvaldībai piekritīgā zeme piekritības pamatojumu maiņu. Ņemot vērā to, ka ir radusies neprecizitāte, nosakot piekritības pamatojumu, ir nepieciešams grozīt šo zemes vienību pamatojumu. Tas ir Miedres, Mutriņa pagastā, Lopkas ezeres pagastā un Kalnu šķērtas pagastā. Šie jautājumi arī izskatīt un atbalstīt pašvaldības manas atsevināšanas un dzīvēm un māju privatizācijas komisijā un atbalstīt. Kurš ir pārvērzīšana domas pret atturās lēmums pieņemts. Nākošais ir par pašvaldībai piegriežas par nekustamo īpašumu Meliorātora iela 6 un Meliorātora iela 2A Lutriņu pagastā iznomāšanas jā Saldus meliorācija. Ziņo Ramon Pedrāviču. Saldus novada pašvaldībai ir saņemts jā Saldus meliorācijas iesniegums ar lūgumu pagarināt zemes nomas līgumu uz 10 gadiem, 3 zemes gabaliem. Visi 3 zemes gabali piekrīt pašvaldībai. Un šie jautājumi ir izskatīti pašvaldības manas apcerināšanas un dzīvojumā māju privatizācijas komisijām. Un lūdzu deputāts atbalstīt iznomāt sabiedrībai Saldus meliorāciju šos 3 zemes gabalus. Kurš ir pārvirzīšana domas sēde pret atturās pieņemt. Un arī nākošos jautājumus no 10. Līdz 20. Varam izskatīt kopīgi un ziņo Ramon Pedrāviču. Ir saņemti iesniegumi no personām ar pirmpirkuma tiesībām ar lūgumu atsevināt pašvaldības nekustamos īpašumus. Avotu iela 24 Zaņas pagastā, Avotu iela 6 dzīvoklis 9 Zaņas pagastā, dzīvokļu īpašums Ventas iela 5 dzīvoklis 1 Nigrantas pagastā, dzīvokļu īpašums Lietkalna 5 Nigrantas pagastā, dzīvokļu īpašums Bērzu iela 1 24 Nigrantas pagastā, dzīvokļu īpašums Bērzu 3 Jaunlutriņu pagastā, dzīvokļu īpašums Bērzu iela 40 Nigrantas pagastā,
Nekustamais īpašums Kuldīgas iela 79 Saldus. Nekustamais īpašums Lielā iela 68 A Saldus. Nekustamais īpašums Ziemeļu iela 32 Saldus. Un nekustamais īpašums Ziemeļu iela 34 Saldus. Šie jautājumi ir tikai par atbalstīt, kas notiks manas atcerināšanas un dzīvojumā māja privatizācijas komisijā. Lūdzu atbalstīt šos nekustamā īpašuma atcerināšanu pircēju un pirkuma cenas noteikšanu, pirkuma līguma uzlūmākas slēgšanu. Lūdzu jautājumu. Kurš vērtējumu teica? Viens. Viens par visiem, jau viens. Māriņa jautājumu. Jā, lūdzu, kurš par dzirdēšanu kopu sēdi, pret, atturās, lēmums pieņems. Un nākošais par saldus novada dzimtsraks nodaļas maksas pakalpojumu neiekasēšanu 2018. Gada 14. Februārī. Ziņo Māris Dusmis. Jā. Tad lēmumu projektā ir viss izklāstīts. Tā ir tradīcija, kur turpinās. Valentīna diena. Valentīna diena. Katru gadu mēs to lemjam, lūdums rīt, tad atbalstīt šo. Tātad, kurš par virzīšanu uz domas sēdi, pret, atturās, lēmums pieņems. Nākošais par maksas pakalpojumu noteikšanu vienreizējiem pasākumam saucas novada pašvaldības dzimtsrakstu nodaļā. Māris Zustis ziņo. Tad ar lēmpoju, tas ir iepazīmušies, vai tad jautājumi? Nu, ja jautājumi nav, tad balsojam par virzīšanu domas sēdi, kurš par, pret, atturās, lēmums pieņems. Nākošais par EZS pagasta pārvaldes maksas pakalpojumu apstiprināšanu. Lēmums projektā viss ir izklāstīts. Jā, tā. Lūdzu. Lēmuma projektu paskaidrojušo daļā 21. pāns 14. Punkts B apakšpunkts šeit neiedēļ. Piedirst tikai G. Citu veidu maksas pakalpojumu. B ir dzīvojamo un nedzīvojamo telpu nomas maksas noteikti. Viņi jāsvīto. Ko tad? B tad jāsvīto. B un. Mēs ar šo lēmumu nenosakam nedzīvojamās vai nedzīvojamās telpas nomas maksas. Mēs labi, tad to. Mēs skatītāju bombēšanu. Kīti saprat, kas jāsvīto. Labi, tad kurš ir par šādu lēmumu projektu ar labojumiem virzīšanu domas sēkuši par, pret, lēmums pieņemts. Nākošais pārdalības maksas noteikšanu saldus mākslas skolā. Jā, mūža izglītības kursa 20 eiro vienai personai, lūdums apstiprināt, lai var mācīties cilvēku. Tas ir pieaugušiem. Mhm. Lūdzu, kurš par? Es jau man jautāju. Jā, lūdzu, vidzim. Deputāt Vidzmanis. Vai tas ir, pa cik gadu programma tas ir? Pa vienu dienu vai pa vienu mēnesi? A, mēnesi, jā? Jā. Tas ir, tā programma ir vairāk kā vienu mēnesi, jā? Jā, tad bija. Atpašana, jā. Paldies. Lūdzu, tad balsojam par virzīšanu domas sēdi par, pret. Atpirās lēmums pieņems. Nākošais par projektu saules novada pašvaldības vispārējo izglītības iestāžu mācību vides modernizēšana pieteikuma iesniegšanu ziņo Jākaps un Eva. Viņas ir vēl. Vils Gromberg. Jā. Saules novada pašvaldība gatavo projektu pieteikumu, kurš jāiesniedz novembra beigās. Savas novada pašvaldības, vispār ir izglītības iestāžu, mācību vidus uzlabošana. Pieteikums atbilst darbības programmai, izaugsme un nodarbinātība. Specifiskam mērķim uzlabot vispārējās izglītības iestāžu mācību vidi. Projekta īstenošanas termiņš ir līdz 22. Gadam. Projekts aptver 4 mācību iestādes. Saldus vidusskolas ēkas un saldus vidusskolas sporta laukuma pārbūvu un aprīkošana, Cieceres internāta pamatskolas pārbūvu, Sātiņu sākumskolas ēkas pārbūvu un saldus pamatskolas jaunas ēkas būvniecību un nepiemērotas ēkas demontāžu. Šis projekts kursumā
Kopējās izmaksas tātad ir 7,924,773 eiro, no kuriem attiecināmas ir 4,046,000 eiro, un Eiropas reģionāla attīstības fonda finansējums ir 3,439,523. Pašvaldībai jāsadzir attiecināmās izmaksas un publiskās neattiecināmās izmaksas, kas ir mazliet vairāk par 4,333,000 eiro. Lūgums ir atbaldīt un iesniegt projektu pieteikumu. Saules novada pašvaldības vispārējo izglītības iestāžu mācību vidus uzlabošanu un nodrošināt finanšu plūsmu. Plūsma bija redzama lēmuma projektā 18. gadā, 19. 20. un 21. gadā. Šis lēmuma projekts ir skatīts arī vidus attīstības un vidus komisijā. Teritoriālā komitejā, kur virzīt ar domu sēdi, un būtu arī ļoti atbalstīt, iesniegt šo projektu, projektu pieteikumu. Vai ir kāds jautājums? Tiem punām par striķu skolu, viņiem punām tur būtu miljonas. Kas būtu ar pārmūtas? Striķu sākums būs ārkas pārmūra. Tur ir telpa pārmūra, tā varētu teikt. Viss jaunais korpus tiek pārbūvēts, ja vecajā skolā netiek iecieša. Ne? Jā, rezultatīvi rādītāji mums ļoti daudz ir no striču sākuma skolas, tāpēc arī šī skola nevar tikt izslēgta no projekta pieteikuma. Jo viņiem ir liels pienesums. Lai sasniegt rezultatīvi. Uz vēl jautājumu. Tik tur tie bērni būtu. Tam ir kaut kas skatīts uz priekšu. Jā, tur ir skatīts un rezultatīvos rādītājos gal beigās arī jānodrošina bērnu skaits. Es šobrīd nepateikšu tieši cik, tad man jājautā ar projektu vadītājiem, bet jā, uzstāvējums ir, ka bērnu tur aizien ir un būs jāsadzotā bērnu skaits. Māris Zost. Nu, jāsaka, jā, kad skaisti mēs turpināsim šo projektu realizāciju, skatoties uz skaitļiem, protams, kad viņi ir lieli, ja trumpa mūsu pašu līdzfinansējuma daļa, protams, kad, manuprāt, ir nu, diezgan apjomīgi šie projekti, varbūt varēja mazliet piesardzīgāk un savādāk to visu plānot, bet tā kā tur principā izmaiņas šobrīd veikt nekādas īsti nav iespējams, ir tehnisko projektu jau izstrādes stabīja un ir jau beigušies tehniskie projekti, protams, ka mēs viņus realizēsim, tad cipari tiešām liela. Tā ir. Un tu vēl te jautājumi, nav tādos balsēm par virzīšanu uzdomas, bet atturās pieņemts. Tā, pie to mēs palikām. Tā, tad nākošais pārta līdzfinansējuma piešķiešana biedrību un sabiedrisko aktivitāšu pieteikumiem ziņo Aizkevi. Komisija ir iesniegusi lēmumu projektu atbalstu septiņām biedrībām. Pirmā būtu, ko jāpreidināja savu summiņu 299,98 eiro. Un tā ir biedrība sauc pirms draugu apvienības savos slotes, kurā sabiedriskā aktivitāte ir pieti iešanas ADC 2. Lūdzam atbalstīt un virzītas pārsarīt. Par? Bet atturās pieņemts. Otrā biedrība ir Žirica, un viņa aktivitāte ar mīlestības dzirkstelīta realizāciju ir veikta ar 300 eiro līdzfinansējumu. Tā ir priekšlikums atbalstīt. Kas tā ir par dzirkstelīti? Nu, viņiem ir ļoti daudz visādi koncertu. Un, ko? Nā, mums ir tā kā. Jā. Mēs viņam arī sevdienī ir kapelē nomā pasaukums, bieži. Rikuši par, bet atturās pieņemus apušēt. Tā, trešā ir priebils vadaks sevdienī līdz kluturiskā draudze un lūdzu atbalstīt arī viņa aktivitāti dāmas un prieku. Vai šķiet koncerts pēdēt. Jā, rikuši par, bet atturās pieņemus. Ceturtā biedrība judo klubs Saugus,
Viņa sabiedriska aktivitāte izdarīja uzvarēju, lūdzu 300 eiro līdzfinansēju projektu realizāciju. Par, pret, apdraudz, lēmums vienas. Piektā biedrība ir ģimenes atbalstam, sabiedriska aktivitāte spēka pilna dzīve, arī lūdzu līdzfinansējumu 300 eiro projektu realizāciju. Par, pret, apdraudz, lēmums vienas. Sestais projektiņš – biedrība Pīlādžoga un sabiedriskā aktivitāte Rūķu Krusmātes darbnīca. Lūdzu 300 eiro līdzfinansējumu. Lūdzu par, bet atbalstāmības pieņemts. Un pēdējais projektiņš no biedrības iniciatīva centrs cilvēkiem ar īpašām vajadzībām un viņa sabiedriskā aktivitāte plānot jaunu draugu, jaunu pieredzi realizācijai ar 300 eiro līdzfinansējumu. Lūdzu par, bet atbalstāmības pieņemts. Paldies, man ir. Viss tiek virzīti lūdzu domas izskatīšanai. Tālāk nākošais par grozījumiem Salcu novada domas 2016. gada 22. decembra noteikumos, Salcu novada pašvaldības kapitāla sabiedrība pārvaldības noteikumu apstiprināšana. Ziņo Dara Šanka. Tātad lūgums ir šīs noteikumus papildināt ar vēl vienu punktu, kad tajos gadījumos, kad tiek apstiprināts gada pārskats mūsu kapitāla sabiedrībām, ir jāsniedz vēl papildus atskaiti, tātad par sabiedrisko pakalpojumu, izmaksām un ieņēmumiem. Lai apstiprinot gadu pārskatu, saprastu, vai tā ir jāpārskata vai nav jāpārskata. Un tātad tas pamatā ir divām kapitāla sabiedrībām, savus komunālu servisu un savus sūtījumus. Labi, jautājumi, jautājumi nav, tad balsām tieši par, pret, apstrāstāmums pieņemts. Un nākošais par Salcu novada domas lēmuma par uzturvērtības noteikšanu Salcu novadā atcelšanu. Ziņo Valdi Dieviņš. Sveicināt, cienījumie kolēģi. Lēmuma projekts ir sākojots, jo izklāstošā daļā ir teikts, ka šī gada 22. augustā stājas spēkā grozījuma ministra kabineta noteikumos par valsts nodevu par īpašumu tiesību un ķīles pīstību nostiprināšanu zemes grāmatā. Tātad tā būtība ir nosakot uzturu vērtību, ja tagad ir pienākuma vērtība, valsts notāri veids nekustamā īpašuma vērtības aprēķināšanu, pēc kā tiek maksāts valsts nodevu, lai ierakstītu šo īpašumu zemes grāmatā. Tad Salcu novada domē 2010. gada 4. martā bija pieņemts lēmums par noteiktu uzturu vērtības un noteikšanu Salcu novadā, tātad veicot aprēķinu īpašuma tiesību ķīlu nostiprināšanai zemes grāmatā, tad tagad pēc šiem jaunajiem ministra kabineta grozījumiem un zvērinās notāra padomes, teiksim, tā ieteikumiem, lai apgaidz rakstu, tās pašvaldības, kuras nenosaka pienākumu vērtību, turpmāk automātiski tātad šī vērtība tiks pielīdzināta rūcīgās personas ienākumu līmenim, pielīdzinātajam līmenim, kā ir rakstīts, kā es rakstīju lēmuma projektā, tātad trūcīgas personas ienākuma līmeni katru gadu nosaka mūsu valsts, tātad ministra kabineta noteikumi, un ja Salcu novada pašvaldība tam piekrīt, tad ir sagatavots lēmuma projekts atcelt 2010. gada 4. martā Salcu novadomes lēmumu par uzturvērtības noteikšanu, un turpmāk Salcu novadā nenoteikt pienākumu vērtību, kas būtu lielāka par trūcīgas personas ienākumu līmenim pielīdzinātajiem ienākumiem. Tātad katru gadu šo ienākumu līmeni noteiks valsts, un mūsu novada pašvaldībā uzturu vērtību būs vienāda ar valstī noteikti. Lūdzu, jautājumi. Jautājumi nav, tad balsēm par izdešanas domas ir par pret, atkurās, lēmums pieņemts. Nākošais. Par grozījumiem 2013. gada 21. marta saistošajos noteikumos numur 10 par naudas balvas piešķiršanu laulātajiem pāriem, kuri laulībā nodzīvojuši 50 un vairāk gadu. Ziņo Mārzos. Jā, tad šie noteikumi paredz tiem, kas ir nodzīvojuši 50 gadu 100 eiro naudas balvas un tiem, kuri 60 gadu jubilēja tiem 200 eiro. Es domāju, ka, ja tā skatās, tad viņi pat ir neadekvāti maz, ņemot to laiku,
56 gadus, bet nu jā, šobrīd tā ir. Deputāts Didis Frančeskis, jā, man par šo lēmu projektu būtu tādi daži priekšlikumi. Es domāju, ka stipra ģimene ir, ir liela vērtība, un manuprāt, jau par 40 gadu kopā jau ir ļoti daudz, jo ja 25 vai sapracās, tad 65 vai tūpē pensijas, un varētu sākt. Un, bet, nu, tas būtu jāpadomā par to, varbūt, kad liederība pārskatīt, un no 40 jau sāk godināt, nu, vai tā ir vērtība. Nu, jautājums citas izmaksā pašvaldībā. Bet otra lieta ir, manuprāt, ka būtu pareizāk, nu, gan 50, gan 55, 60, man priešlikums būtu, ka 100 eiro, bet ir gan 50, gan sākot no 50, tik pēc 5 gadiem. Nu, jo, ja būs 65, tad vairs nebūs nekādu balvu. Tad jau kritiskais moments ir pāri. Jo, jo, ja mēs godinām, tad, manuprāt, ja sāk no 50, tad ik pēc 5 gadiem šo 100. Nu, kāpēc 60, tad uzreiz 200, labāk 55, 100, 60, 65, atkal 100. Nu, mēs jau varam arī, nu, katru gadu arī varam to. Un, nu, man būtu tās priekšlikums, kad sākot no 50 gadiem laulībā, tad ik pēc 5 gadiem 100. Piekrīt pat, es to nebūs daudz, kas sagaidu vairāk. Tas nē, tur jau vajadzētu civilu reģistrācijas kaut kādus dokumentus, cik viņi ir pa 5 gadiem, kas apkārtos, lai kaut kā budžetā to plānot iekšā. Es pareizi varu teikt, ka tavs priekšlikums bija nav sākot no 50 gadiem, ir jā. Pa 5, 50, 55, 60, visu laiku pa 100. To 200 stīpoja. Simtinieku un ik pēc 5 gadiem. Lai nav 10 gadu jāgaidu, priecāties pēc 5 par to tādiem uzvaru. Es domāju, ka jāsāk jau no 5, un tad mēs taču ņem. Nu, tas ir kā budžeta atļauja. Budžeta ļoti skaisti, protams. Nu, es domāju, ka, nu, un šeit jau ir kāpums, visu laiku jau bija 50 eiro. Šis priekšlikums katrā gadījumā ietilps tajā pašā budžetā, jo... Nu, nē, tiem būs 80, mēs visu laiku dabūsim maksāt tik pa 5 gadi. Tos nu, es domāju, ka tik daudz jau droši nav tie, kam ir 70 gadu kopā. Es nedomāju. Ir daudz? Jā? Nu, nu, 70 pretendē katru gadu. Nē, nu, ja vispār dod, tad jautājums, kāpēc tikai divās jubilējas 50 un 60, un tie, kas 70 nodzīvoši, tad tiem 300 dosim, mēs neko nedosim. Tādu, man liekas, ka vēl nav. Tāpēc līdz ar to man priešlikums būtu, es domāju, ka tas budžetā apmēram tajā pašā ietilpst. Nu, mēs pa 100 eiro runājam budžetā vairāk. Tik pēc 5 gadiem, jā. Mēs savu loģiku tur ir, es piekrītu. Man arī atbalstīt. Tieši tā. Tātad diģi priekšlikums ir sākot no 50 gadu kopā pavadītajiem gadiem, katrus 5 gadus, tātad maksāt šo naudu balviņu 100 eiro. Ja? Pareiz diģis sāk noformulē. Tieši tā. Tātad lūdzu. Tātad kūdos mums vēl nesanāks. Mazāk, mazliet. Mā, es jau būtu vēlīgās. Arī precizēs tik šādu pārdu. Valdim, kas saka? Aicinīju to zinu biedrīgā projekta. Kulārīt cīvējuši uzmanību. LR svītrojam ārā, LR. Saīsinājums ir Liberijas valsts, kā mēs zinām, Latvija ir LV. Otrs, par zināšanai ministrijai nesūt pašvaldību likums, tikai trīs izņēmumus norāda, kam sūt zināšanai, kas ir pašvaldības lielais nolikums, budžeti un teritorijas plānoja. Pārējos viss aizklaušos noteikums sūt atzinības sniegšanai. Vēl pievērsiet par pieņemt aizklaušos noteikums hiperfaktiem un vai. Man vajag šī kādēļ. Apstiprina noteikums, šie ir saistošie noteikumi. Apstiprina tikai nolikums, noteikums, tam līdzīgi saistošos noteikums, kā jau lēmā lasējā pīņa. Un vēl izdošanas tiesiskais pamatojums saistošos noteikumos ir pareizs, pati nākotājumu. Viņam ir jāsaka, ka viņam ir jāsakrīt,
lēmumu pamatojošo daļu. Viņi nesakrīt. Te ir jābūt pašvaldības likuma 43. pantam par brīvprātīgā iniciatīvas aizstošo noteikumu izdošanu. Tā vēl kāda priekšlikuma vai labojuma? Tātad lietas būtība mums ir skaidra, tātad lūdzu balsojam par Dīčaku un Ševska priekšlikumu. Tātad sākot no 50 kopā pavadītajiem gadiem, ik pa 5 gadiem izmaksāt 100 eiro naudas balvu pāriem, kuri laimīgi nodzīvojuši pilni laulībā. Lūdzu balsojam, kurš par virzīšanu domsiem. Tātad vienbalsīgi, tātad lēmumu projekts uz domu sēdi iet šādā redakcijā. Lūdzu tālāk nākošais par grozījumiem Salas novada domu 2013. gada 26. septembris aizstošajos noteikumos numuru 35 nekustamā īpašuma nodokļa piemērošana Salas novada administratīvā teritorijā ziņo Mārs Uzts. Jā. Lēmumu projektam būtību izstāstīt jautājumu. Tas ir par atvieglojumiem, ja notiek remonta darbi. Nē. Nē. Jā, šī būtība ir tāda, ka likums nosaka, ka pareizā aksija 25 kvadrātmetru nodokļu neatliek. Un pašvaldība ar sastošiem noteikumiem var noteikt, ko darīt ar palīgākām virs 25 kvadrātmetriem. Mums visu laiku šie saistošie noteikumi bija, ka mēs neaplikām. Tad šie noteikumi nosaka to, ka pašvaldība vairs, nu, var sakot, ka viņi apliek visas palīgākas virs 25 kvadrātmetriem ar mājokli likmi 0,2%. Ir veids aprēķins aktuāli gadā, tas ir visā novadā 4000. Tā katrā ziņā šīs naudas summas kopējo novadu fonu nav lielas, mēs to budžeta komisijai izanalizējām, bet kā pārmaiņot būvvaldi šo jautājumu, tas tomēr mazliet disciplinēs un sakārtos šīs īpašuma tiešības un palīdzēs sakārtot. Tā kā naudas apjoms nodokļos nav ļoti, pat ne ļoti, bet vispārībā sāpīgs principā ne uzņēmējiem, ne iedzīvotājiem, bet kārtībai tas nāks ļoti labi. Kurš jautājumi ir? No. Lūdzu balsojam, kurš par, pret, atprats, lēmums pieņemts. Un nākošais par sasevišajiem noteikumiem numuru 24 par grozījumiem Salsnova doma 2017. gada 26. janvāra aizstošos noteikumos numuru 2 par Salsnova pašvaldības budžetu 2017. gadam ziņo dēršankam. Tātad pamat budžetā ir visvarotie grozījumi, tad ārkārt sēdē jau jūs pieņemam. Vien dotācijas sadalība par izglītības ministrijām, tad arī šajā budžetā tas tiek apkopots 1,8 miljonu apmērā. Tad ir arī iekļauts budžeta līnijā no 91 tūkstoša apmērā no īpašuma pārdošanas, kas ir arī attiecīgi pakas pārvaldēs sadalīts un atstāto līdzekļu 11,140 uz līdzekļu atlikuma skatuvējumās. Un speciālajā budžetā ir 3 pagastu pārvaldes no līdzekļu atlikuma gada beigās samazinājuši līdzekļus par 63 tūkstošiem un iekļāvuši budžeta izdevumu sadaļā, lai paveiktu darbus vēl viens gada beigā. Uz jautājumi? Jautājumi nav, tad būtu balsojums, kurš par, pret, atturās, lai mums tiek virzīts uz domu sēdi. Un tātad par papildus jautājumi par pašvaldības dzīvokļu īpašumu pērdzīvo viens strīts un graudzībā novadnieku pagastā izsoles rezultātu apstiprināšanu, pircēju noteikšanu, pirkuma līguma slēgšanu. Ziņo Ramona Pekārčam. 4. oktobrī ir notikusi pašvaldības dzīvokļu īpašumu pērdzīvo ielā 1.3. graudzībā novadnieku pagastā izsoles. Lūdzu apstiprināt izsoles rezultātu, pircēju noteikšanu un pirkuma līguma slēgšanu. Lūdzu, kurš par, pret, atturās, lēmums tiek virzīts uz domu sēdi. Un pēdējais jautājums par dāvinājumu naudā pieņemšanu. Ziņo Sergejs Bekvičs. Sija Libra plasta gatavs atbalstīt Norvēģijas valodas apmācību Drūzvidas skolā gatavu ziedot naudiņšiem. Pasākumam 1440 eiro.
un vajadzīgs ir mums apstiprinājums šādu ziedojumu saņemšanai. Viņi tie ir tikai naudas ziedojumi, arī kaut kādus tos norvēģu valodas speciālistus, valotājus jums piesaist. Viņi jau atbalsto speciālistus, kas mums ir. Viņi viņus no Norvēģijas, ja tie ir vietējos vietējumā. Mums pirms tam bija projekts, bet mēs turpinājām, nedabūjām projektu atbalstu. Un tad šādā veidā. Tagad tas ir fakultatīva apmācība. Šobrīd fakultatīvai apmācībai pašvaldības finansējums arī vai valsts finansējums līdz šim. No kāds jūs uzturējāt? Bija projekts pirms. Projekts beidzās tagad, kad? Jā. No šito mācību gadu mēs tagad sākam mācību. Paši, jā. Paši. Jā, būtu tad balsojumi par virzīšanu. Protams, par pret. Lēmums tiek virzīts uz domas sēdi. Līdz ar to mūsu atkārtības jautājumi ir izskatīti. Paldies par uzmanību. Finanšu komitejas lēkšu.